māja mums ir paredzēta 145 kvadrātmetri plus 40 kvadrātmetri garāžu, bet sākumā mēs garāžu nebūvēsim. Mēs sākumā galvenais ir māja, un ja paliks pāri nauda, tad, bet tas ir bez garāžu, ne? Jā, tas, jā, un arī terasa ir pieskaita kaut ko. Un terasa arī vēlāk. Tad. Šitiem te iet tā ādere. Un tāpēc bija svarīgi, ka es šajā labojumā ieliku gultu šeit, nu, gultu vai galdu, vai nu, tā kā divāns izvalkamais, vai kas tur būs, viņš būs šeit, jo te ir ādera, uz kuras nedrīkst gulēt. Mums ir pilnībā visai zemē ilgstaisīts, ir šis, kā viņš sauc to, āderis apskatīts, un ir salikt visi tie punkti, mums ir kruspunkti, mums speciāli māja ir nolikta tā šobrīd uz zemes, arī topogrāfiski. Starp visiem punktiem. Jā, nu šeit ir tieši ziemeļi. Mēs tieši arī piemeklējām tā, lai novietojām māju tādā slīpumā, lai ieeja būtu tieši pret ziemeļiem. Tā kā ir domās par to tas, jā. Tas... Jā, jā. Jā, ne, par to ir visvairāk domāts. Ar to vispār sākās visu. Bet... Arī viss tas plānojums ir veidos pēc vastu un visi, kuri jābūt ir guļam istabai, kur virtuvei. Mēs esam cik daudz. Esam strīdējušies par to. Es esmu vienkārši vispār aizgājis pie maķa vārdos ar to vārstu un visu to, kā mums jāuzīmē māju. Un es uzīmēju tualeti nevar būt. Kāpēc? Tāpēc, ka tas sanāk, ka nu, tur nevar būt tualeti, jo tur pēc tās zīmēs. No ziemeļos nevar būt tualeti, tas, ka tev visi nauda aiziet podā. Jā, tu jo gribi no ziemeļiem to? Nāk naudas, tāpēc visi bagātākie cilvēki ir ziemeļpolā. 360 TV un Shortcut.